Labdien! Es mēģināšu ātri izstāstīt to, ko ātri nav iespējams nemaz izstāstīt, gandrīz. Vai ko jūs varat mēģināt iemācīties izstāstīt divreiz ātrāk nekā man sanāks. Par autentifikācijas protokolu Kerberos. Tātad tas ir labs autentifikācijas protokols, plaši lietots, jo tā vairs nevar darīties, kā 70. sākumā bija Telnet un FTP, kur vispār paroles netika šifrētas. Tas, ka lietotāja vārds netiek šifrēts, tas ir ok, bet, paroles nebija. Pēc tam 80. Paroles tika šifrētas, bet sūtīti tika šie heši. Tos arī var noķert, un kaut kas var notikt, viņus var kaut ko izmantot. Tāpēc tik vienkārši nevar. Un kā ir teiciens, kāpēc darīt vienkārši? Ja var darīt sarežģīti. Un tagad par to, kā tad var darīt sarežģīti? Es uztaisīju notepadā Kerberos ar burtu kur, tas ir grieķu mitoloģiskais suns ar 3 galvām, kurš te arī tās 3 būtiskas datu plūsmas. Turpat pakaļ notiek tajā procesā. Salīdzinājums ir labs, romiešiem bija C-burtu, Cerberos, tātad šis ir Kerberos, ko 88. gadā iesāka MIT. MIT mājaslapā joprojām ir 88. gada dialogs starp iedomātu labo meiteni un slikto Trudī, kas tā kā no vārda intruder, ja? Un tad viņa meitene saka, es uztaisīju tā, viņš saka, es tikšu tādā veidā iekšā, ja? Tur kādu pusstundu vajag, lai viņu izlasītu, ja? Ir baigi ok, ja tas stāsts. Un tad vēl ir īsie stāsti, ir ļoti labi varonis.com, tādā lapā tur arī ar bildītēm. Un jāpasaka, ka mūsdienās tāda populārā kļuva versija 5 Kerberos 93. gadu, un viņš tiek izmantots kriptēšanā AS, tad Windows Active Directory, arī tāda RC4, kurš mazliet aizēnots, un ja vēl pieliek klāt čeksummu pārbaudes, tad viss ir ļoti labi. Tas Microsoftiskais Active Directory FS, tas protokols, viņš ir Kerberos tipa, un visas lielās sistēmas izmanto kaut ko apmēram līdzīgu savu, jo tas pamat ideja ir atvērtais pirmkods savu, bet ļoti līdzīgu. Bet tās idejas vairāk vai mazāk ir šādas. Es biju ierakstījis kaut kādu īso variantu, bet tad tur pārāk daudz jautājumu un neskaidrību paliek. Es mēģināšu tā mazliet pilnīgāk, ja? Pēc iespējas ātrāk, es nezinu, kā man sanāks. Ja? Tātad, pa ko ietunāk? Klients ievada lietotāju vārdu un paroli. Man patīk notepadā, piemēram, rakstīt, jo tā kā aiziem uz konferenci vai semināru, tad tur ir tie PowerPoint, un tad liekas, ka es atrodos sektā PowerPointa liecinieki, ja? Es uzrakstīšu lūk šādi, jo man tā nevajag tā dekorācija šajā brīdī, ja? Man vajag mazliet špikari, un jums arī vajag špikari skatīties līdzi, ko es te runāju, ja? Un tātad paroli nesūtam. Parole tiek kriptēta, tiek iegūts tā saucamais hash. To arī nesūtam. No hasha tiek ģenerēta simetriskā kriptēšanās atslēga. Simetriskās atslēgas strādā ātrāk, bet ir mazāk drošas, tāpēc visam jānotiek ātri. Un priekš pieteikšanās, jeb autentifikācijas sistēmā, ielogošanās žargoniski simetriskās atslēgas var būt galā labas. Bet, tāds jūtīgs moments ir tad, kad klients maina paroli. Man šķiet, ka tajā brīdī gan tur tas hash jāsūta, un tad asimetriskais algoritmis ar asimetriskām atslēgām, kā iepakot to hashu, droši vien varētu būt labāks. Bet kā, kura sistēma dara, tas ir jautājums, ja? Lūk. Un autentifikācijas serverim, tas var būt Windows domēnu kontrolējs, varbūt arī kaut kāds Linuxiskas serveris, nosūta nešifrētu lietotāju vārdu, tas tā kā neskaitās, ka būtu slepens. Tāpat kā kriptēšanā vēl arī algoritmis neskaitās slepens, atslēga ir slepena, ja? Šeit arī, ir jau labi, ja, protams, papildus slepenība jau nāk tikai pa labu, ja? Tātad, var sūtīt nevis lietotāju vārdu, bet lietotāja ID. Piemēram, ja jūs uz Windows 10.11 nodzēšat lietotāju,
Un pēc tam paskatāties uz mapes tiesībām, kur tas lietotājs bija bijis pieliks klāt, tad jūs redzat unknown user, un tad tas kaut kāds tāda simbolu virkne, burtu ciparu. Tas ir tas lietotāja ID, un viņš ir unikāls. Taisot vēlreiz lietotāja to pašu vārdu, ID būs cits, un tas ir baigi forši, ka Windows tas tā ir. Un turklāt var pielikt kaut kādu informāciju par datoru, IP adresi, un tur tad ir iespējas versijām. Ko tad klients īsti grib? Viņš pirmajā piegājienā grib ticket to get ticket, jeb ticket granting ticket, viņš grib kaut kādu datu paku, ar kuras palīdzību varētu vēlāk prasīt, ka es gribu to serveri un tas vēl kaut ko citu, tu ēpastam pieslēgties, šārēm, jeb koplietojumam, tur dokariem, mākonī kaut kam kalendāram, SharePointam, var sakot, tādu datu paku, ko izmantot pēc tam priekš pieslēgšanās. Un tad tas mehānisms autentifikācijas ir viens, un tās ticket to get ticket var paprasīt vairākas un atkārtot, ja viņam tas derīguma termiņš beidzās. Ja? Un tātad autentifikāciju serveris, jeb Key Distribution Centers, kādreiz saka, datubāzē, atrod lietotāju pēc vārda vai ID numura un pārbauda, ka tās lietotājs ir, bet nekādas paroles nebija. Viņš vienkārši tur tas hash jau ir priekšā, tad, kad mainīja paroli, tad viņš ienācās, un serveris no esošā lietotāja paroles hasha ģenerē ticket granting service slepeno atslēgu un nosūta atpakaļ paku, kas satur klienta sesijas atslēgu, šifrētu ar slepeno atslēgu. Un klients jau no tā paroles hasha uzģenerēt slepeno atslēgu un dabūt vajā. Ja, un tad tur var pievienot vienmēr šajos sūtījumos IP, māku, laika, datora vārdu, serveru vārdu, kaut kādas papildus lietas, kas ļauj saprast, ja tā paka atnāk no citurienes, tad šitā nav mūsēja, tas šitā nāk no cita datora. Ja? Un klients to var atšifrēt. Un tad nākamajā solī tas TGS, tas lielais serveris, uzreiz sūta ticket to get ticket. Ja? Ticket granting ticket, kas ir kriptēta ar slepeno atslēgu, tā jau tagad ir cilvēkam, un satur klienta ID, laika zīmogu, derīguma termiņu, un tā servisa sesijas atslēgu, un klients saglabā kriptēto ticket to get ticket, viņš to atšifrē, kas ar atslēgu, kas ir taisīta no viņa paša paroles, kā jau es te teicu, ka tā te var darīt, un tagad viņam ir tas ticket to get ticket, ar kuru viņš var pieprasīt piekļuvi konkrētiem servisiem, ja? Un lai izveidotu savienojumu ar kādu servisu, ja klients uz Key Distribution Center nosūta kriptētu ticket granting ticket, un otru pako lietot ID un laika zīmogu, ik pa brīdim sūta divas pakas, kurās iekšā viens un tas pats, tas klienta ID jau arī tajā pirms biļetē iekšā. Bet ir labi, ka ir divas pakas, tad var salīdzināt to kopīgo saturu, un ja kaut kas nesakrīt, tad mums tas process iet šķērsām, un tad tas autentifikācija mēģinājums tiek pārtraukts. Ja? Un šifrē ar TGS sesijas atslēgu, un ar tā, vēl iekšā vajag tā resursa pakalpojuma galveno nosaukumu, teiksim, tur Samba serveris vai kaut ko tā, kā mums tur ir, un šifrē ar TGS slepeno atslēgu. Un tad tas lielais serveris pārbauda lietotāja ticket to get ticket, tātad tur ir lietotājs, tad mēs paskatāmies, vai viņu var autorizēt uz to pakalpojumu, viņam tur pienākās tā piekļuve, un nosūta divas pakas. Sūta derīgu tā pakalpojuma, jeb servisa biļeti, kas satur klienta ID, IP adresi, derīguma termiņu un servera sesijas atslēgu, šifrētu ar servisa slepeno atslēgu, un otrā pakā kontrolē tikai klienta servera sesijas atslēgu, šifrētu ar TGS sesijas atslēgu. Un tagad klients var autentificēties servisa serverī, klients sūta šifrēto klienta servisa servera biļeti, ko saņēma no TGS,
Un otrā paka ir jauns autentifikators, kas satur klienta ID un laika zīmogu, un to šifrē klienta servisa servera sesijas atslēgu, kas saņemt iepriekšējā punktā aprakstītajā procesā. Jūs esat vēl šeit? Un ja klienta ID sakrīt tajās abās pakās, tad servisa serveris klientam sūta autentifikatorā saņemto laika zīmogu, kur kriptē klienta servisa servera sesijas atslēgu, un klients salīdzina laika zīmogus. Klients arī nav tik lētticīgs, viņš arī grib kaut ko pārliecināties, ka mums te viss ciet pēc protokola. Un ja tie laika zīmogi sakrītā, tad datoriem jābūt ar network time protokolu ieslēgtu, jābūt sekundē jāiet vienādi. Un tad viss beidzas veiksmīgi, un cilvēks tiek pie koplietojuma resursa vai e-pasta ar klientā. Ir problēma, ja nāk ar bring your own device, ja cilvēki parādās ar saviem datoriem, tā vai VPNs, vēl kaut kāda asprātība jāizdomā, bet šis te pamatā ir derīgs tādām domēnām un domēnām līdzīgām sistēmām. Tās pakas savu struktūru ir visai sarežģītas. Te ir kaut kādi nelieli piemēri. Un, ko es varu pateikt? Šito vajag izlasīt. Mēģināt ar nelielu acu uzmetienu jēgpilni domājot līdzi ātri atkārtot. Un šitā abrakadabra, tā, ka viņi mēģina ātri izstāstīt, man liekas, ka ir gana smieklīgi un trenējoši, jo tagad mēs saprotam, kad internets vai datortīkli nemaz nav tik nedroši, ka tas mehāniskis ir diezgan sarežģīts, ietver sevī daudzus procesus, daudzas pārbaudes īsā laikā, un tur tā, Es domāju, ka ja vien tas nav kvantu dators, tad parasts dators organizācijas tīklā nenoķer šitās te Kerberos autentifikācijas. Bet, piemēram, noķers Linux bāzes autentifikāciju, kā mēs kādreiz 0. gadu sākumā, es, piemēram, studentiem devu mācību materiālus, ieliekot uz Linux servera folderī, ko aizsargā tā saucamā bāzes autentifikācija, tur .htaccess, .password faili, un tad cilvēks webiski tur ievada to lietotāju vārdu paroli. Daudzkārtējo mēģināšanu var aizliegt ar apaču moduļiem, mod security, mod evasive, vai IP tables, vai dinamiskais firewallis, tur kaut ko, vai tagad jau arī security enhanced Linux, tāda ļoti smaga, bet, ir laba sistēma, ja? Tā kā to it kā var ierobežot, bet jebkurā gadījumā šeit pārāk maz informācijas tiek sūtīts vienā piegājienā, un to jebkurā gadījumā iekšējais ienaidnieks pilnīgi noteikti var noķert, un savukārt Kerberos ir daudz drošāka sistēma. Vēl ir Microsoftiskās bāzes autentifikācijas, ko arī weblapās izmanto, ka tur web-root mapei useriem kaut kādas tiesības, NTFS tiesības uzliktas, un tad tur autentifikācija pret Active Directory. Tad arī jautājums, cik tas ir droši. Iekšējā tīklā, es domāju, jā, ārējā tīklā, nē, un ir daudzi tādi mehānismi, kas prasa izvērtēšanu, un arī tad, kad mēs paši taisam sistēmas, vai mēs padomājam, cik ir droša autentifikācija, kas jūs taisīta. Varbūt ir kaut kādi frameworki, kaut kādas gatavas sagataves, ko mēs izmantojam. Vai mēs varbūt kādreiz jūs, programmētāji, varētu paskatīties, pāranalizēt, kas to īsti notiek, kāds īsti tas mehānismis, ko piedāvā. Jo varbūt, ka mēs lietojam to, ko mēs domājam, ka visi tā lieto, un beigās mēs šļūcam kaut kādā nepārāk labā situācijā. Tā kā šie te autentifikāciju mehānismi ir tā vērti, lai ik pa laikam kāds par viņiem padomātu, un, lai mēs varētu kaut ko padomāt, mums vajag iemācīties šo te skaitāmo pantiņu, un var mācīties, mēģinot noskaitīt pēc iespējas ātrāk, un nesaputrojoties šo te tekstu. Lūk tā, paldies par uzmanību, veiksmīgu mācīšanos!